Re, viss ēters ir te! Eiropas Savienībā neviens no medikamentiem Covid ārstēšanai joprojām nav paredzēts lietošanai ārpus slimnīcas. Taču par divām tablešu zālēm, kas gaida apstiprināšanu Eiropas zāļu aģentūrā, jau sacelta milzīga ažiotāža. Cilvēki zvana zāļu lieltirgotavām un gaida, kad šīs zāles varēs iegādāties. Veselības ministrijā norāda, vismaz tuvākajā laikā nav paredzēts, ka tās Latvijā varētu nonākt pie pacientiem ārpus slimnīcām. Par to plašāk stāsta Zanda Ozo Balode. No Eiropas zāļu aģentūrā reģistrētajiem 6 medikamentiem Covid ārstēšanai Latvijas mediķiem pieejami 3. Tie visi pašlaik lietojami tikai slimnīcās. Par vienīgā tā sauktā antivielu kokteļa, kas darbojas pret omikrona paveidu iegādi, Nacionālais veselības dienests risina sarunas ar zāļu ražotāju. Imūnsupresantu Kineret veselības ministrijas darba grupa ieteikusi iepirkt, bet antivielu kokteili Regdanvimabu plānots iepirkt Eiropas Savienības iepirkumā. Būtiski piebilst, ka reģistrēto Covid zāļu saraksts papildināts tikai decembra beigās. Līdz tam sarakstā bija vien 4 medikamenti. Taču Covid ārstēšanai atļauts lietot plašāku medikamentu apjomu. Visplašāko sabiedrības interesi un pat ažiotāžu izraisījuši 2 no pagaidām Eiropas zāļu aģentūrā vēl nereģistrēto medikamentu saraksta, bet par kuru lietošanu Eiropas zāļu aģentūra dalību valstīm tomēr jau sniegusi padomu Covid ārstēšanai vēl pirms reģistrācijas, un tie ir pretvīrusu līdzekļi molnupiravīrs un ritonavīrs jeb Paxlovid, kas iespējams varētu būt pirmie no Covid ārstēšanas medikamentiem, kas lietojami ārpus slimnīcas. Indikācijas tam zālam liek domāt, ka tas varētu būt ambulatori lietojamas zāles, bet dažādi apsvarumi varētu arī būt, kāpēc tas tomēr būtu recepšu zāles. Šobrīd par to runāt ir nedaudz pāragri, jo mēs varam balstīties tikai uz pieņēmumiem. Latvija pieteikusies iegādāties 5000 medikamentu kursu no katra minētā pretvīrusu līdzekļa. Molnupiravirs jau ir iepirkts, Latvijas slimnīcām piegādāti iepakojumi 2880 pacientiem. Ritonavīru jeb Paxlovid plānots iepirkt Eiropas Savienības iepirkumā. Veselības ministrijā norāda, kamēr zāles nav reģistrētas, ir pārāk daudz nezināmo. Kā tās mija darbosies ar citiem pacienta lietotiem medikamentiem, kādas blakus parādības tiem varētu būt un vēl daudz citu, tāpēc vismaz pagaidām zāles paredzētas lietošanai pēc ļoti striktiem speciālistu norādījumiem, bet tās nebūs pieejamas katram. Sākotnēji tās varētu saņemt smagi slimi pacienti, kas ar Covidu inficēsies slimnīcās. Protams, ka šiem medikamentam, ja viņš nav reģistrēts, pilnīgi noteikti vajadzīga stingra ārsta uzraudzība, lai izvērtējot gan šos iegūmus riskus lietot medikamentu, gan arī uzsākot lietot, pacientu varētu novērot. Tas, protams, ir, kā lai saka, līdzeklis gadījumos pacientiem, kad vakcīna nav izrādījusies efektīva. Mēs šajā gadījumā vakcināciju neaizstājam ar šo pretvīrusu līdzekli. Kamēr zāles nav reģistrētas Eiropas zāļu aģentūrā, arī zāļu lieltirgotavām šo medikamentu iegādē rokas ir saistītas, šīs pretvīrusu zāles pašlaik nav pieejamas pat pasūtīšanai, norāda lieltirgotava Magnum Medical. Saules aptieka norāda, ka ikdienu sastopas ar pircēju interesi. Pacienti no ārzemēm, pacienti no Latvijas vēršas saules aptiekās un interesējas par zāļu pieejamību, kas ir paredzētas COVID-19 infekcijas ārstēšanai. Interesi ir, teiksim, tā relatīvi liela. Pašlaik pieprasījums pēc medikamenta visā pasaulē ir ārkārtīgi liels un pagaidām nevar prognozēt, cik drīz zāles varētu nonākt aptiekās pēc to reģistrācijas. Arī cena vienam kursam varētu būt mērāma 100. Zāļu valsts aģentūra gan uzsver, vakcinācija joprojām ir efektīvākais veids, kā pasargāt cilvēkus. Zanda Ozo Balode, Igors Koviļevskis, Latvijas televīzija.